Tātad tikko saņēmu uz apskatu un apskatīju nedēļas gaitā jauno Acer planšeta datoru. Acer Iconia Tab, tas ir 10.1 colu planšeta dators. Planšeta datori kļūst arvien populārāki pasaulē un lielu daļu popularitātes ienesa tieši Apple ražotājs iPad, kuram nesen iznāca arī otrā versija, bet un tagad ir sasparojušies arī pārējie ražotāji. Un pateicoties Android operētāja sistēmas jaunajai versijai, kas ir ar trešo kārtas skaitli, tas beidzot ir pielāgots arī planšeta datoriem. Un šis konkrētais Acer ir viens no pirmajiem Android 3.0 spēcinātajiem planšeta datoriem. Pirmoreiz paņemot rokā šo planšeta datoru, pirmā sajūta bija saistīta ar korpusu. Korpuss mums ir veidots no alumīnija sakausējuma, un tas ir tiešām tāds patīkams ne tikai uz skatu, bet arī rokā turēt, jo tev nav sajūta, kad viņš salūzīs vai salieksies vai kaut kas čīkst un grab. Tādā ziņā korpuss ir patīkams, tāds metālisks un izturīgs. Vienīgais līdz ar to ir mīnus mazliet, jo planšeta dators kļūst diezgan smags. Jo alternatīvas, teiksim, tas pats pieminētais iPads ir tomēr vieglāks. Un priekš ierītas, ko tu visdrīzāk turēsi rokā, vai lasot kaut ko vai skatoties, tad tas svars ir diezgan jūtams. Un tas ir, varētu būt tāds kā, diemžēl, mīnusiņš šim konkrētajam modelim. Planšeta dators ir aprīkots ar tīri labu ekrānu, kas ir diezgan būtiski šāda tipa ierīcei. Un kad krāsas pietiekami labi attēlojas un pietiekami košas, nav tā, ka neko nevar redzēt viņā. Mēģināju palasīt grāmatas, bet tas bija mazāk veiksmīgi, jo tomēr dienas laikā atspīt ekrāns diezgan jūtami un tas nav ērti, tā viņš kā spogulis kļūst. Un vakaros pārāk spoži. Priekš grāmatu lasīšanas tu būtu jāizvēlas Amazon Kindle vai kāds specializēts e-grāmatu lasītājs. Ar šo planšeta datoru es centos atrast testa laikā pielietojumu un es centos izdomāt, ko es ar viņu varētu darīt. Un nonācu pie secinājuma, kad es varu, neslēdzot datoru, teiksim, mājās vienkārši paņemt viņu rokā, paskatīties, kas internetā ir noticis jauns, teiksim, kaut kādas ziņu portālus. Tādā ziņā arī tīmekli pārlūkot ir tiešām ērti ar viņu. Protams, YouTube's video vai vienkārši kaut kādus video paskatīties arī tā nav problēma, jo ir pietiekami jaudīgs. Un, ja mazliet tehniskākās niansēs runājam, tad tas aprīkots ar Tegra 2, NVIDIA Tegra 2 procesoru, divkodolu, un tas nozīmē, ka tas ir jaudīgs aparāts. Ar Android operētāju sistēmu jau pirms šī planšeta datora ir bijuši daži modeļi, piemēram Samsung Galaxy Tab, bet tas iznāca pagājušā gada nogalē, manuprāt, un tas vēl darbojās ar Android versiju, kas patiesībā tika izmantota uz mobilajiem telefoniem. Un jūs jau varat iedomāties, ka to, kas darbojas mobilā telefona ekrāniņā, kaut vai tie būtu 4 collas, nebūs īsti piemērots un īsti labs, 10 collīgā vai tik lielā planšeta datora ekrānā. Un tā arī patiesībā bija. Tad tagad Android 3.0 jaunā operētājas sistēmas versija ir speciāli pielāgota priekš planšeta datoriem. Un lietošanas ziņā tas ir ļoti jūtams, jo ir pārdomāts, kā viņu vadīt, ir pārdomāts, lai viss normāli izkārtojas tā ekrāna. Tādā ziņā tas ir plus. Bet atkal ir mīnus. Tā kā Android 3.0 ir ļoti, ļoti jauna vēl versija, tad nav īsti daudz programmas vēl sarakstītas. Un tāpēc patiesībā vien daži 10 ir speciāli pielāgotu, lai izmantotu visu to mums pieejamo ekrāna platību. Uz šī planšeta datora var darbināt arī visas tās programmas, kas ir pieejamas arī uz mobiliem telefoniem, un tie tiešām jau ir 100 tūkstošu, kas ir Android marketā pieejamas. Vienīgais, darboties tās darbosies visdrīzāk, bet viņas būs izstieptas pa ekrānu un nebūs vairāk vizuāli baudāmas. Mazliet jāpagaida. Un tad tā kā mazliet rezumējot, pamēģināsim apskatīt, kas tāds var būt negatīvāks un kas tāds pozitīvāks šim konkrētajai ierīcei ir. Pie mīnusiem es gribētu pieskaitīt to, ka baterijas darbības ilgums varētu būt lielāks, jo konkrēti šī ierīce izlādējas aptuveni 6-7 stundu laikā. Pozitīvā varētu minēt tiešām, ka dators ir jaudīgs. Tā platforma, kas apakšā tiek izmantot arī veselā lērumā konkurentu planšeta datoros, ir tiešām jaudīga, daudzsološa. Tas nozīmē, ka uz šī varēs arī spēlēs, normāli spēlēt, kas būs tuvākajā laikā sarakstītas pietiekami daudz. Un ja vesošās programmas darbojās pietiekami fiksi, bez aizķeršanās, tā ka bija patīkami lietot. Pie mīnusiem es vēlētos arī pieminēt to, ka konkrēti šīm modelim vēl pagaidām nav pieejama latviešu valodas atbalsts.
Tas nozīmē, ka mēs nevarēsim latviski rakstīt, tā, nu, izņemot no kastas ierīci. Un arī saskarni lietotāji vēl arī nav nolatiskoti. Bet es domāju, ka tas ir laika jautājums un tiks atrisināts. Pie plusa tomēr, lai arī nav vēl Androidam 3.0 pietiekami daudz programmu, es uzskatu, ka tik un tā jaunā versija ir plus, jo iespējas ir plašas un, es domāju, gada laikā būs arī pietiekami daudz programmu. Un vēl man ļoti patika tiešām tas metāliskais korpus. Lai arī, nu, tas tomēr pasmagāk padara to, bet, nu, tāda, nu, zolīdu priekšstatu rada par ierīci. Patīkami turēt rokā.